laimes sēta kalniņā, nelaimīta leņā. Kas ir nelaime? Latviešu izpratnē nelaime nav par katru cenu vēl viena laime, tikai tā sliktā laime. Protams, ir arī tas. Bet pati dvēseliski iejūtīgākā izpratne ir, ka nelaime ir drīzāk laimes trūkums, laimes neesamība. Ja? Cilvēks jūtas nelaimīgs. Ne jau, ka viņam kāda nelaime ir uznākusi, bet viņš nejūtas vienkārši laimīgs. Laimes, jā. Tātad, līdzīgi kā naudiņu varētu teikt. Naudas trūkums nav viss, ka jums ir nenauda, bet jums vienkārši nav naudas. Nav vienkārši. Jā. Lūk, un šeit ir viena ļoti interesanta zīme, kuras jums tiešām gribu parādīt. Tā šeit lejā laikam neredz vairs tālumā, jāliek augšā. Laime sēta kalniņā, nelaime leņā. Tātad laima un laima vai nelaime vienalga, ja? Tā. Pa vidu rakstā mēs atrodam šādas zīmes. Tās ir laipas. Tās ir laipas, par kurām dainās ciet. Ja tēva laipas met, tā bērniņa laipojat, lai pietika mūžiņā. Ko es gribu pastāstīt attiecībā uz laimi? Laima un nelaime iet pa vienām laipiņām, pa vienām taciņām. Un ja laimes attieksme un nelaime, tad dainu latvietis teica, vai met ar akmeni, vai nelaimē, lai grož ūdenī un tam līdzīgi. Un dažbrīd tā rīcība ir visai noteikta. Un kādēļ noteikti? Tādēļ, ka šis simbols rāda, ka dzīves centrs, dzīves kodols, ikdienas ritms ir jāsaist ar šīm laipām. Tev jāpastāv, jādzīvo starp dzīves vislielāko kalngalu, eiforiju, teiksim, sadegšanu debesīs un nelaimi, nonākšanu lejā, tumsā, trūkumā, atkarībā, vecībā, ja? Tumsā, ja? Jo būtībā šīs abas iespējas tevi nemitīgi, vai mācās virsū, vai uzrunā, vai apdraud. Un tā ir, jo tu nedrīkst būt sajūt prātā no prieka, ne arī sajūt prātā no izmisuma. Tad tu izēj no dzīves. Un no šejienes rodas tikuma jēdziens. Tikt pāri laipai nozīmē tikt pāri dzīves lejai. Ja? Pāri dzīves grūtumiem. Un dzīves grūtumi tiek doti tādēļ, lai cilvēks iegūtu pieredzi, lai pārvarētu sevi, lai attīstītos. No šeit rodas tikuma jēdziens. Tikt pāri laipai nozīmē būt pārtikušam. Tu esi pārticis cilvēks, jo pārticība iegūstama ar darbu, ar atbildību, ar uzņēmību, ar čaklumu. Ja?